riski un trumpi, ar kuriem jārēķinās ar nākotnē. Tā kā visnotaļ interesanta lasāmviela pirms ieiešanas Latvijā eirozonā. Un kā es jau pašā sākumā teicu, tad no kursas laiks ziņo, ka Pāvilostas novada iedzīvotāji bija viena no pirmajiem, kuri piedalījās šā gada lielajā talkā. Viņi nebaidījās no laika apstākļiem un talkoja sākotnēji plānotajā lielās talkas dienā pagājušo nedēļu. Un Pāvilostnieki var iepriecināt. Viņiem šķiet, ka šogad gružu bijis mazāk nekā iepriekšējos gadus. Atradumi ir pudeli ļergas, pazudis telpauks un arī sprākstoši jogurts. Tā kā, nu, cerēsim, ka arī visur Latvijā mazāk ir šo grūžu.